Divus gadus latgaliešu rakstu valodas mācīšanai skolās bija pieejams finansējums no diviem avotiem. Šogad vairs nav neviena no tiem. Latgaliešu biedrības un skolotāji pieprasa pastāvīgu finansējumu, bet Izglītības un zinātnes ministrijā apšauba, vai pēc latgaliešu rakstu valodas mācīšanas skolās ir pieprasījums. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Latvijas valsts meža finansējums divus gadus ļāva vairāk nekā 20 skolās Latgalē maksāt skolotājiem par latgaliešu rakstu valodas mācīšanu ārpus stundām pulciņos. Tostarp skolotāja Ilonai Rogaukā un skolotāja Birutai Rēzeknē. Abas par paveikto ir gandarītas, tomēr turpmākie plāni atšķiras. Es ar tiem bārniem, ar ko es īsoku jau divus gadus, es, protams, turpinošu. Es arī pagarnātā grupā runāju ar bārniem latgaliski. Man tas tā kaut kā dabiski visseit. Nu, protams, ka tas, ka man pašai joza mocās, jo es nezinu visus, kā saka, tos likumus rakstēbas. Šie skolēni tiešām bija ļoti labi un interesanti, un viņi visu darīja, un viņi gribēja darīt, un viņiem bija prieks nākt uz stundām, bet mans vecumacens ir tāds, kāds tas ir. Proti skolotāja Biruta latgaliešu valodu neplāno turpināt mācīt, bet skolotāja Ilona turpinās. Latgaliešu valodas, literatūras un vēstures skolotāju asociācija un vēl 18 nevalstiskās organizācijas Latgalē pauš pārliecību, ka, lai iesākto turpinātu, nepieciešams atsevišķi patstāvīgs finansējums latgaliešu rakstu valodas mācīšanai. Šogad vairs nav pieejams ne jau minētais Latvijas valsts meža finansējums, ne programma, kurā skolas latgaliešu valodas mācīšanai aicināja pieteikties Izglītības un zinātnes ministrijai. Jobīt kaut kādā piesticībā nevarot, ka tagad divus gadus tika vīcieta, ir tiks viss portraukts, jo atkal kaut kas notiks. Valstī jopilda savus pienākumus pret valodu. Latgaliešu rakstu valoda ir latviešu valodas paveids, tāpēc tā jākopj. Atsaucoties uz satversmi un valsts valodas likumu, uzsver Veronika Dundure. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka finansējums tam varētu būt pieejams nākamgad, bet netiek plānota atsevišķa programma tieši latgaliešu rakstu valodas mācīšanai. Tas, ko mēs redzam savā pusē, mazliet atšķirās no tā, ko mums pauž nozarē, te būtu jāsaprot, kur, kāpēc rodas šī datu atšķirība mums ar pārstāvjiem, jo mēs redzam pēc sistēmas, ka tā vēlme un skola aktivitāte ir pat ļoti kūtra. Skolotāju asociācijā stāsta, ka Izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātajai programmai pieteicās mazāk skolu, jo daudzas jau piedalījās Latvijas valsts meža finansētajā projektā. Ministrija aicina latgaliešu valodas mācīšanu finansēt no interešu izglītībai paredzētā finansējuma. Vai tā pietiks, to rēķinās pašvaldībās. Rēzeknes novadā, kur atrodas minētā Nautrēna vidusskola, lēš, ka tiem, kas paši pieteiksies, pietiks. Ja būtu no Izglītības un zinātnes ministrijas kāds regulējums, kā priekšmets skolā vai fakultatīvs ar finansējumu, tad attiecīgi varētu visas skolas, kaut kādas konkrētās klases, noteiktā laika posmā, periodā, iziet šo programmu un mācīties šo latgalisko. Tas, cik skolās latgaliešu rakstu valodu turpinās mācīt, arī bez iepriekš pieejamā finansējuma pašvaldībās būs zināms mācību gada sākumā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.